Turpinot īstenot valsts policijas struktūrālās reformas, jaunā modelī darbu sākos Latgales reģiona pārvalde, kas nozīmē, ka iedzīvotājiem ierasto 6 reģiona iecirkņu vietā būs 2 – Ziemeļlatgales un Dienvidlatgales iecirkņi. Šāda reforma jau iepriekš ir veikta Vidzemes, Zemgales un arī Kurzemes reģiona pārvaldēs. Tāpat pārmaiņas jau ir piedzīvojis arī galvenās krimināla policijas pārvalde un Rīgas reģiona pārvaldes krimināla policijas pārvalde. Līdz jūlijam reformu ir plānots īstenot visā Rīgas reģiona pārvaldē. Uz sarunu mums šorīt pievienojas valsts policijas priekšnieks Armands Ruks. Labrīt. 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 Par reformām, protams, mēs runāsim sākumā par to aizdzīto gadu nedaudz sarunu. Sākumā pagājušā nedēļā valsts policija iepazīstināja ar tādu plašāku ziņojumu par to, par darbības rezultātiem, nu paraugoties uz to, piemēram, 2-3 pozīcijas, kurā ir tāds pozitīvs sasniegtais un 2-3 pozīcijas, kur tomēr varbūt ir pretējs rezultāts valsts policijas skatu punktā. Sākšu no tā negatīvā, lai varētu pabeigt ar pozitīvo. Nu, tādas negatīvākās lietas joprojām mums ir jūtami naida izpausmes, jūtamas atsevišķos noziegumu veidos arī kā pastiprinoša atbildība, pastiprinoša pazīme. Lai gan tas ir krietni mazinājies, mans personīgais uzskats ir, ka neviens nevar tik pakļauts naidam un šādu noziegumu. Vienmēr mums būs prioritāri mūsu dienas kārtībā. Nu, no tādām negatīvajām lietām jāsaka, ka ļoti daudz personāla sastāvs pameta dienestu. Diemžēl tas ir tāds visu laiku, visu pēdējo gadu būtībā izaicinājums. Un šeit mēs ļoti strādājam pie tā, lai rastu gan finansiālu atbalstu, gan arī iekšēji pārkārtojoties ar darbaslodzēm vispārējo, lai tomēr nu, mazinot tos iemeslus, kāpēc cilvēki iet prom no dienesta. Nu, un, protams, visiem labi atmiņā palikušais 10. Maijs nebija mūsu spožākā diena, jā, bet arī nebija, godīgi sakot, nu, kā lai saka, tik ļoti kritiski, varbūt kā kādreiz arī kāds iedomājās. Galu galā tā bija situācija, no kuras varēja mācīties. Pozitīvais ir tas, ka ar visiem uzdevumiem esam tikuši labi galā pamatā. Valstī nekāda nemiera nebija, īpašuma masveidā netika bojāti, dedzināšanas nenotika kā vecajās Eiropas valstīs. Tā kā savus uzdevumus pildījām labi. Vēl pozitīvais, protams, nu, tās rezonanses izraisošās slepkavības ir atklātas būtībā. Nu, protams, priekšā vēl liels darbs, tas ir iztiesāšana vispārējais, bet manuprāt, tas ir tas, ko policija parādīja, ka mēs varam. Nu, no tādiem noziegumu veidiem ir ļoti labi, ka iedzīvotāji palikuši ir uzmanīgāki un šīs te krāpšanas internetu vidē, telefonu krāpšanas tomēr nu, tādu cietušo skaitu izpratnes ziņā ir mazinājušās. Mēģinājumi ir daudz joprojām, bet tomēr cilvēki ir palikuši uzmanīgāki. Nu, un uz ceļiem ir mazāk gājuši bojā. Vienlaikus gan ir daudz tāpat gājuši bojā, bet tā situācija tomēr uzlabojas nedaudz. Jūs pieminējat pagājušā gada 10. Maija, bet tagad mums tuvojas cits, nu, tā teikt, sensitīvs, jutīgs datums. Tas ir 16. Marts. Vai ir kādi īpaši tādi gatavības plāni? Nu, mums vienmēr uz 16. Marta ir plāni, un mēs monitorējam to temperatūru situāciju. Skaidrs, ka nu, tā ir tāda diena, kuru var izmantot atkal tādi, kā lai saka, Latvijai nedraudzīgās valsts spēcdienesti, veidojot kaut kādus savus materiālus un tam līdzīgi. Mēs to visu ņemam vērā, vērojam mūsu aktīvistus, nāks tuvāk, tad pavisam jau skaidrs būs apmēram, ko jāgatavojās vairāk vai mazāk. Bet policija gatava un arī sadarbības partneri, es domāju. Vai tā temperatūra, kā jūs minējāt, ko jūs monitorējat, ir virs vidējās? Nē, nav. Šobrīd viss ir mierīgi. Jūs minējāt, protams, ka ir nekomplekts valsts policijā, un tāpat laikā aktuālā informācija liecina, ka 33821 ir kopējo reģistrēto noziedzīgo nodarījumu skaits aizdotajā gadā. Un tas ir palielinājies par 3% salīdzinot ar 21. Gadu. Ņemot vērā, ka ir tas nekomplekts, ņemot vērā, ka šo nodarījumu skaits ir lielāks, vai policijai izdodas ātrāk reaģēt uz to, vai izdodas visu sasniegt, izdodas arī ātrāk visu risināt? Nu, šeit jau jāskatās lielākā periodā. Nu, ja mēs paskatāmies vēl 20. Gadu, bija 38 vai 6 tūkstoši, tad nu, krietni vairāk, un ja vēl vairāk pašķitinam laiku, tad vēl bija vairāk. Kopumā jau tā tendence ir tāda
Nu, nevar visu laiku arī tā būt, kad tik krīt, tad apstāsimies pie nulles un policija vairs nebūs vajadzīga. Mēs taču to arī nevaram pieļaut. Nu, tas tā jokam. Jā, bet nu, redzot to skaitli, 33821 noziedzīgs nodarījums. Varētu likties, ka nu, tā, nezinot detaļas, dzīvojam ārkārtīgi kriminālā valstī. Kā jūs teikt, cik nopietni ir? Nē, taču tas pieaugums ir veidojies pamatā uz tādiem sīkajiem noziegumiem, sīkās zādzības. Jā, tās ir diezgan daudz mums pieaugums pa 1508, precīzi varu pat pateikt, ja salīdzinu ar iepriekšējo gadu, plus vēl pēdējie iepriekšējie gadi arī pandēmijas zīmē aizgāja. Mēs labi atceramies visas tās mājasēdes, pastiprinājumus nakts laikā vispārējo. Tas mums deva zinām arī šo pazeminājumu. Un arī iedzīvotāju pārvietošanās bija krietni mazāk un tā tālāk. Un arī mazāk brauca pie mums viesos. Un skaidrs, ka kaut kad tam bija jāmainās. Jau minējām struktūrālās reformas, šoreiz Latgales reģionā, iepriekš arī citos reģionos īstenots. Ko šīs izmaiņas iezīmē? Nu, gan valsts policijas darbiniekiem, gan arī iedzīvotājiem tā plašāk. Nu, iepriekš jau esmu stāstījis, tas ir mērķis panākt to, lai vairāk policistu ir ielās, tuvāk iedzīvotājiem. Nekādā veidā tas nemazina policistu, teiksim, to lokāciju, izvietojumu skaitu, arī stacionārie, visi tie policijas ēkas būtībā paliek ierastajās vietās. Darba organizācija mainās vadītāji, mazāk vairāk darītāji, vairāk tuvāk iedzīvotājiem, lai iedzīvotājiem arī nav jāmeklē tik ļoti iespējas nokļūt policijas iecirknī, bet tāpēc mums ir šie mobīlie iecirkņi saucamie, kā mēs viņus dēvējam, iepirkt visas tehnikas nepieciešamās, lai varētu strādāt efektīvāk, ātrāk un momentāli arī sākt veikt visas darbības notikuma vietā. Ģenerāla prokuratūra, veicot operatīvās darbības sistēmas uzraudzību, konstatējas nepilnības un trūkumus vairākās valsts policijas struktūru vienībās, tā liecina oficiāli izplatītā informācija. Vai varat plašāk paskaidrot, par ko tieši ir aizrādījumi no prokuratūras? Nu, ja kāds domā, ka visu laiku viss bija izcili, tad arī noteikti, ka tā nebija skaidrs, kad ir kaut kāda trūkuma attiecīgi, nu, sākot no kaut kādiem lietvedības momentiem, uzskaits momentiem. Pats svarīgākais, kas ir, lai netiek zaudēti valsts noslēpuma objekti, lai nepamatoti netiek nu, veiktas operatīvās izstrādes un tam līdzīgi, bet tas jau arī viss notiek prokuratūras īpaši pilnvaroto prokuroru nodaļas uzraudzībā. Un ļoti labi, kad tiek monitorēts kopā, mēs strādājam, lai to situāciju uzlabotu. Un ja mēs salīdzinātu, es nezinu, 10-20 gadus atpakaļ, kad bija arī tādi skaļi un ļoti rezonants izraisoši gadījumi, tad šobrīd var teikt tā, ka salīdzinoši ar iepriekšējiem laikiem arī šis te operatīvās darbības process ir nu, krietni labākā kvalitātē tiek veikts. Bet nu, kas šobrīd ir jādara, kas ir jāveic, lai īstenot šos, lai novērstu tos netiek? Tiešo vadītāju ikdienas uzraudzība, darba kvalitātes uzraudzība, ne tikai operatīvās darbības procesā, tas pats ir krimināla procesā, tas pats ir administratīvā pārkāpuma procesā. Mēs vienmēr tieksimies un tiecamies un vienmēr būs, kur tiekties, lai būtu labāk. Kāda ir situācija ar valsts policijas darbinieku lojalitāti valstī, arī teiksim, ar koruptīvu noziegumu izdarīšanu? Situācija valstī ar lojalitāti policijas, es domāju, ka viss ir kārtībā un tur es vispār man jau apnicis jau skaidrot, ka nav te nekādi prokremliskie cilvēki policijā un tam līdzīgi. Skaidrs, ka ir dažādas rīcības, izpausmes varbūt no cilvēkiem, kas arī rada varbūt kaut kādu priekšstatu un viens otru uzkurina, bet mēs ar to iekšēji ļoti monitorējam un kontrolējam. Un es domāju, iepriekšējais gads viss ir salicis arī pa punktiem. Kas attiecās uz disciplīnas situāciju, vispārējā disciplīna ir uzlabojusies. Ja salīdzinām, pagājušā gadā arī pa korupciju ir pieķerts viens policists. Iepriekš mums bija, nu, bija pat vairāk kā 10 un arī ir bijis vēl vairāk. Nu, kaut gan šeit vienmēr ir latentums, to mēs visi ļoti labi apzināmies. Un šī gada sākums mums iezīmē nevisai labu lietu. Jā, bet nu, jāturpina ir strādāt, jāturpina cīnīties, jo bez korupcijas vēl ir citi arī tādi. Kā lai saka, amata noziegumi, ja tā, tad tas var būt dienas pilnvaru ļaunprātīga pārsniegšana, nepamatot spēka pielietošana, ja, attiecīgi neizpaužumu ziņu izpaušana, bezdarbība un tam līdzīgas izpausmes. Tas viss ir jāapkaro.
To mēs darām. Jūs jau sarunas sākumā minējāt, ka viena no tām negatīvajām lietām pagājušajā gadā bija, ka tas, ka ļoti daudz cilvēku aizgāja no darba policijā. Kāda pat labam ir situācija? Par cik procentiem ir nokomplektēts štats? Nu, mēs vēl neesam veikuši štatu pārskatīšanu pēc reorganizācijas. To mēs noteikti vasaras beigās varēsim jau pielikt punktu un pateikt tiešām pēc visiem mūsu reformu aprēķiniem un saliekot pa vietām, cik tad policistu vispār ir vajadzīgi mums. Jo mēs ar tomēr izējam no skaitļiem, cik vajag izmeklētājs, cik ir mūsu iedzīvotāji valstī. Jo nu, būtībā arī valsts iedzīvotāju skaits ir samazinājies, ja mēs salīdzinām tos pašus 90. Un tagad nu, skaits arī policistu skaits un visās citās nozarēs cilvēku skaits mazinās. Bet nu, es domāju, ka mēs varam lēst kaut kur vidēji starp 10 un 15% no tādos perifērijas reģionos un Rīgas reģionā noteikti ir ap 25%, ja mēs pēc faktiskā, ja mēs skatāmies pēc esošā štata, ja tā tad vidēji valstī tie ir 23%, bet tas noteikti nav visobjektīvākais rādītājs, jo Rīgā vietumis ir 50-60% nu pēc vecās struktūras. Jā, un tā otra negatīvā lieta bija, ko es minētu, naida noziegumu. Iepriekš teicāt, ka sekmīgai naida noziegumu apkarošanai policijai nepieciešami plašāki instrumenti. Kas tad ir šie instrumenti, kas ir nepieciešami valsts policijai un kā pārliecināt tos, kas, nu, skaidrs, ka šādi naida noziegumi lielā mērā noteikti arī virtuālā vidē, piemēram, internetā, bet, nu, varbūt, ka cilvēkiem nav tās pārliecības, ja ziņot valsts policijai, diez vai tiks galā. Es gribu paskaidrot, kas ir jānošķir naida runa no naida nozieguma. Mums ir sociālā naida izraisīšana un nesaticības izraisīšana. Tas ir viens virziens, nacionālā etniskā naida izraisīšana. Otrs, tie ir konkrēti krimināli likuma panti un vēl dažas tur varētu pieminēt. Bet ir naida runa, kas būtībā arī ir, nu, skatām, ka administratīvi sodām pēc savu saturu, nu, nav tik, varbūt, tas aizskārums tik liels, bet nedrīkst ļaut veidot šo nesodāmības sajūtu. Un, ja tas tiek izpausts interneta vidē, tad mums ir problemātika ar šo te elektronisko datu pieprasīšanu, saglabājamo datu pieprasīšanu no elektronisko sakaru komersantiem, un tur mūs ierobežo administratīvās atbildības likumā 112. Pantā. Noteiktais ierobežojums attiecīgi tikai, ja ir pret nepilngadīgo vērsta emocionālo vai fizisku vardarbību, mēs varam pieprasīt. Citos gadījumos tātad nākās izlīdzēties ar citiem visādiem paņēmieniem, kas nevienmēr ir efektīvi. Un tāpēc šeit mēs strādājam pie tā, lai vērst likumdevēju uzmanību, ka mums tomēr šī tiesība ir vajadzīga. Ko likumdevējs saka? Strādājam šobrīd. Es ceru, ka mēs tomēr panāksim to, kad un arī pierādīsim, ka citādi šeit cauri neies. Un vēl pavisam īsi sarunas noslēgumā šodien tiks arī plašāk ziņots par to, kāda ir bijusi situācija ar satiksmi, autosatiksmi pagājušajā gadā. Jūs jau minējāt, ka bojāgājušo skaits bija mazāks, tiesa joprojām pietiekami liels, bet tā viena no satraucošajām ziņām, ka praktiski katru dienu tiek aizturēti dzērāji šoferi ar reibumu, pusotru un vairāk promilas cilvēki, kuriem līdz ar to iestājas krimināla atbildība, automašīnas tiek konfiscētas. Kā jūs redzat, vai šis daudz bargākais sots nu, varētu gada laikā varbūt mainīt to, ka mēs tomēr tik daudz dzērāju šoferus vairs nesastopam? Nu, pastāv tāda cerība un arī pirmie šie mēneši šī gada tomēr liecina, nu, ka tas vidējais varbūt rādītājs tomēr nedaudz mazinās, ja salīdzinam ar iepriekšējo gadu. Bet šeit vairākas lietas jāliek kopā. Viens ir policijas kapacitāte, cik tad mēs varam izķert, jo tur latentums ir skaidrs, kad ir liels bijis. Ja mēs liekam gadu griezumos kopā, tad nu, 22. Gadā ir tomēr mazāks dzērāju šoferu skaits kā gadu un divus iepriekš viennozīmīgi, diezgan pat būtiski. Bet tāpat laikā nu, atslāpt nekādīgi nedrīkst. Arī šorīt tikko nuli svaigākā ziņa sieviete pieķertu vadot automobīli 1,56 promils. Arī piedāvājis bija kukuli policistam 150 eiro. Un protams, ka uzsākts gan pa dzeršanu vadot automašīnu, gan arī dzem pa šo te kukuļdošanu. Attiecīgi, nu, cilvēkiem jāsaprot, ir, kad nu, ir daudz citu risinājumu, kā pārvietoties un neiekulties šādās te likstās. Kur šī sieviete aizturēta? Es tagad uzreiz Rīgā noteikti, kas Rīgā te patās bija Rīgā. Jā. Ko, paldies policistiem, kas strādā. Dargot patīk savu darbu, jā, protams. Paldies par sarunu. Valsts policijas priekšnieks Armands Rukšs arī pie mums.